Pavisam īsi pirms kāpšanas uz skatuves, es pēkšņi sapratu, kāpēc man šī reize, šī gatavošanās reize šai uzrunai ir bijusi tik ārkārtīgi sarežģīta. Un patiesībā tas nosaukums ir bijis ļoti paradoksāls tam, ko es stāstīšu. Es ceru, ka no manas prezentācijas jūs arī sapratīsiet, par ko es runāju. Bet labdien, Cēsīs, un man ir liels prieks būt šeit kopā ar visiem jums, jo īpaši tāpēc, ka mēs esam ļoti daudz mācījušies tieši no uzņēmumu un organizāciju pieredzes, veidojot un attīstot Cēsu jaunu skolu. Es ļoti ceru, ka arī no manas stāstījuma jums šodien, kas paliks vērtīgs un ieviešams jūsu darba dzīvē, bet ja nē, es ceru, ka mani glābi fakts, ka Latvijā mēs tomēr lielākā daļa esam saistīti ar izglītības vidi, vai nu paši vēl mācamies, vai bērni mācās, vai kaimiņi bērni mācās, un varbūt kaut kas no tā, ko jūs šodien dzirdēsiet, ļaus paskatīties citām acīm uz to, kas šobrīd notiek skolās. Man šodien nebūs klasiskie slaidi, klasiskā prezentācija. Mēs pamēģināsim mazliet citu pieeju. Es aicināšu jums katram pašam radīt savu vizuālo prezentāciju manam stāstījumam. Un tas notiek kā vecos laikos lasot grāmatu. Vienkārši vizualizējiet, kā jūs iedomājaties to, ko es jums stāstu, kādu bildi jūs liktu un kādus elementus jūs lietotu. Un šī izvēle ir tāpēc, ka mēs mūsdienās ļoti daudz runājam, ka cilvēkiem ir zudis radošums, un bērniem jau zud radošums, un to noteikti iznīcina arī skola. Un viens no iemesliem jau ir arī tāds, ja jau mēs visu parādam priekšā, iedodam priekšā, un vienīgais, kas mums paliek, ir izvēlēties pieņemt, nepieņemt, pirkt vai nepirkt, tad jau arī nav vieta tam radošumam. Tā kā es ceru, ka šobrīd būs tā vieta jums pašiem radīt savas vizualizācijas, savas bildes, savas schēmas, savus ciparus, lai tas vieglāk paliktu atmiņā. Ķeramies pie pirmās bildes. Mēs noteikti neesam ļoti daudz aizmirsuši, kā skola strādā, jo skola ir viena no konservatīvākajām vidēm vispār, ne tikai Latvijā, bet arī visur citur. Mūsu pieredze sakņojās ļoti senā vēsturē, tā ir veidojusi mūsu vērtības, mūsu domāšanu un sentimentu, ko ir ārkārtīgi grūti mainīt, ārkārtīgi grūti mainīt. Mēs zinām, ka lietas ir mainījušās, tīpaši mēs jau strādājam citādākā darba vidē, bet kā tikko mēs atgriežamies pie skolas, mums tīri labi patīk baltās blūzes, somas un viss tās lietas, ko mēs esam pieredzējuši. Bet cita lieta gan ir mainījusies, vārdu nozīme, tikai mēs to kaut kā aizmirstam. Tad tie vārdi, kur ir veidojušies, jau sanāk atbilstoši tai situācijai, kā tā bija agrāk, mēs tos turpinam lietot. Arī tad, kad mums liekas, ka ir jāmaina jau rīcība un veids, kā mēs strādājam, mēs turpinam lietot vecos vārdus un patiesībā rīkojamies pa vecam. Tagad jums ir iespēja atkal vizualizēt savu slaidu vecāku sapulce, kādu bildi jūs liktu man fonā. Es iedomājos, ka tas tā varētu būt tāda klasiska bildi, kur vecāki sēž klasē un priekšā skolotājs līdzīgi, kā es jums šeit tagad, un stāsta, ka ir jāsavāc ekskursiju nauda un tualetes papīram nauda, un mums ir bijuši šādi izaicinājumi, šādi sasniegumi. Nu, šobrīd mazliet pārspīlē, bet faktiski stāsta, tad, kas mums ir aktuāls, un iekšēji pārdzīvo, ka atkal visi vecāki nav ieradušies. Un tad mēs mēģinām piecināt vēl lektors, lai vecākus sapulcinātu vēl vairāk. Un mēs darījām ļoti līdzīgi, un mēs saucām tās par vecāku sapulcēm, bet mēģinājām mainīt to procesu, kā mēs strādājam uz laiku, domājām, bet kāpēc viņi tad tikai sēž un neko negrib ar mums runāt? Un tad vienā brīdī mēs sapratām, bet mēs jau viņus arī aicinām uz vecāku sapulci. Mēs aicinām sapulcēties. Un tajā brīdī, kad mēs izmainījām nosaukumu vecāku un pedagogu tikšanās, mums mainījās daudzas lietas. Pirmkārt, mainījās mūsu uztvere, kā mēs organizējam, jo tāpēc, ka tā ir tikšanās, tu vairs arī nepulcini vecākus. Otrkārt, mums bija
pieņemam, ka ierodās tikai daļa vecāku, kuriem ir ko teikt un kuri grib būt te un pārstāvēt savu viedokli. Treškārt, mēs sapratām, ka, lai sapulcinātu vecāks, mums tas nav jādara klasē. Mēs to varam darīt pie datoriem, nosūtot e-pastu vai pat virtuālu uzrunu, ko mēs pēdējā laikā esam mēģinājuši praktizēt un šogad to palīdzēja pat iefilmēt mūsu skolēns. Nofilmējam mums sakamo, nosūtam e-pastos un jebkurš, jebkurā laikā pie saviem datorekrāniem var sapulcēties un saņemt visu informāciju. Varbūt jūs varētu novizualizēt, kā izskatās kontroldarbs. Visticamāk drūmām, sejām, ļoti nopietni, un tur noteikti nav smaidīgās sejiņas. Un šajos vārdos mēs pasakām patiesībā lietas, no kurām mēs baidāmies, kurš grib, lai viņu kontrolē. Arī bērni to negrib. Mēs esam mēģinājuši arī šo vārdu mainīt, bet jāatzīst, ka mazliet neveiksmīgi, jo mēs to saucam par pārbaudes darbiem. Mēģinām skaidrot, ka tā pārbaudes skolotājs, ko viņš ir iemācījis, kādā līmenī ir iemācījis, un tā pats pārbauda arī sevi. Šeit mums būtu vēl jāmēģina šiem vārdiem spēlēties un mainīt. Bet ir vēl viens spilgtāks piemērs. Visās skolās ir izaicinājums ar tehnoloģijām, vai ne? Ka jūs arī esat saskārušies ar to. Un tas lielākais izaicinājums tāds, ka tehnoloģijas vajag tikai jāatrod tas balans. Mēs izdomājām, ka būs vietas, kur nevar tehnoloģijas lietot, bet būs vieta, kur drīkstēs starpbrīdī. Un mēs iedvesmojāmies no smēķētāju kabīnēm. Kāpēc? Jo tas tā vismaz vizuāli izskatās, ka tā ir vieta, kur to drīkst darīt, bet tur nemaz nav tik ērti. Un tu aizēji, tu izdari to, ko tev gribas, un tu dodies prom. Un mēs iezīmējam tādu teritoriju, ļoti mazu, kur tu vari iekāpt. Tur tikai drīkst stāvēt, tā ir maza, tur nav vietas, lai tu vari izdarīt savu darāmu un iet prom. Un mēs ļāvām skolēniem izdomāt nosaukumu. Viņi to nosauca par atkarīgo zonu. Kā jums liekas, kas tur notika? Tur sāka parādīties arvien vairāk bērnu, kuri steidzās pēc stundām uzspēlēt spēlītus un aizmirs stundu sākums. Un tā tendence arvien palielinājās, un viņi tur draudzīgi sāka saspiesties. Un zonas apmērs mums palīdzēja kontrolēt to cilvēku skaitu. Un tad mēs sapratām, bet, nu, protams, mēs esam iekodējuši jau tajā vietā, ka tur ir nāk atkarīgiem, tur nemaz nav vietas, ko citu darīt. Un šo nosaukumu veiksmīgi pārmainījām un apmeklējuma skaits automātiski kritās. Un vislabāk man palīdzēja saprast, cik tas spēcīgi strādā vienā netīša saruna ar skolānu. Viņš sēdēja dīvainā un spaidīja telefonu, gāja garām teicu, laipni aicināja aiziet uz komunikācijas zonu, mums tam ir vieta. Viņš teica, ne, tā ir tagad komunikācijas zona, bet es spēlēju spēlīt, man ērtāk noteikums pārkāp dīvānā. Un tas, man liekas, apliecināja to, ka cik ļoti spēcīgi ir tie vārdi, ko mēs lietojam un kā tas ietekmē bērnus. Mums ir daudz šādi termini – audzinātājs. Visticamāk, skolēni man vairāk audzina nekā es viņus. Tavs vērtējums. Mēs cīnāmies, ka teicamnieki un labinieki sen ir izgājuši no modas, bet kāda, lai to izcīna, jūs laikāt saka, ka tevi vērtē tavs vērtējums, nevis tava darba sasniegtais līmenis vai kā citādāk. Varbūt vēl vienu piemēru, kurā mēs visi esam iesaistīti. Skolēni, it īpaši vidusskolēni, ļoti gaida mācību beigas, un viņi saka, tad, kad skola beigsies, es sākšu beidzot īsto dzīvi dzīvot. Un tu liekas, ko? Kāpēc? Tu esi skolā 12 gadus, un liela daļa Latvijas sabiedrības ir arī bērnu dārzā. Tad gandrīz šos pašus 18 gadus, ko tu esi skolā, tu pavadi sistēmā un tu nedzīvo dzīvi. Un tad, kad tu sāc domāt par tiem vārdiem, spēlēties, ko viņi pasaka, tu saproti, ka bērniem ir taisnība. Viņi arī saka, ka viņi nedzīvo īsto dzīvi, bet kur tas rodas? Mēs sakam tādu skaistu frāzi – bērni ir mūsu nākotne. Un mēs arī rīkojamies atbilstoši, mēs viņus gatavojam nākotnē, mēs mācam visu, lai viņiem tas noder nākotnē. Un vai jūs zināt, kas ir tas jautājums, kā jūs veicinat šo domāšanu? Ko tu darīsi, kad izaugs liels? Ko tu darīsi, kad absolvēsi skolu?
kas tu būsi. Mēs nākam šeit šajās konferencēs un runājam par to, ka mēs patiesībā nezinām, kas būs nākotnē un nekādas būs profesijas. Mēs runājam par tendencēm, mēs mēģinam uzminēt, kas notiks, bet tāpat laikā, kad mēs ejam pie jauniešu, mēs sakam, mēs noklusējam, ka mēs nezinām, kādas profesijas būs, bet viņiem prasam, kas tu būsi. Un tas rāda ļoti lielu spiedienu, un viņiem tiešām liekas, ka viņi nedzīvo savu dzīvi, viņi gatavojas tam, kas būs pēc 12. Klases. Kā mēs to varētu mainīt ar vārdiem? Ja mēs sakam, bērni ir mūsu tagadne. Varbūt jums šorīd uzreiz nav ideja, kā tas izmaina ikdienu, bet tas, kā tas ir izmainījis mūsu ikdienu, ir pirmkārt saprast, ka dzīvo te, un ka skolai ir jābūt dzīvei, tādai, kāda viņa ir šobrīd. Un te ir paldies liels jums, jo mēs ļoti daudz mācāmies no jūsu pieredzes, mēs esam ieviesuši atvērtā tipa mācību zonas, mēs esam ieviesuši projektu metodus, mēs esam ieviesuši personības attīstības programmu, mēs esam ieviesuši praksi, mēs skolotājiem esam ieviesuši tausa pulces, lietojam sprintus un skram metodus un ļoti daudz citu tieši no jums, lai viņu dzīve šobrīd sakristu to, kas notiek ārpus skolas. Un tā mūsu pārliecība ir tāda, ka ja mēs katru dienu mācīsim to, kas aktuāls ir šodien, un tā darīsim katru dienu un katru gadu, mēs nekad nenokavēsim nākotni. Un šai spēlēšanās vārdiem ļoti palīdz atcerēties un arī darīt to, ko mēs esam tā kā tajos iekudējuši. Un tur ir arī burvīga atslēga, ir ļoti grūti mainīt domāšanu, bet izrādās izmainot vārdu, mēs arī izmainam rīcību. Nevēl tas saka, domā, ko runā, vai es uzmanīgs, jo vēlēšanās mēdz piepildīties. Tas ir arī šajā gadījumā. Iespējams, arī jūsu uzņēmos ir vārdi, ar kuriem spēlēties. Gan jau priekšsēdētājs ir kāds vārds, ko ir vērts apdomāt. Jums arī noteikti ir sapulces, kad jūs sapulcēties, vai pat vēl labāks vārds – sēdes, kurās jūs sēžat, padotais, kas gan jau nav šī gadsimta labākais vārds. Aicināt arī jums neaizmirst, ka arī terminos, ko jūs ikdienā lietojat, ir nozīme, un jūs jau tajos paskat, kā jūs rīkosities. Es tikai gribēju izstāstīt, kāpēc es pati sev biju nolēmusi neveiksmei, zinot to, ka ar vārdiem tu iekodē to, ko, nu, to rīcību. Un šī prezentācija man nāca ārkārtīgi grūti, kā neviena, jo es nevarēju atcerēties, ko teikt. Un man ir daudz lapiņas, un es paņēmu tāpēc klada līdz, jo es nekā nevarēju atcerēties, kas ēdnais kā nāk un kāpēc ir pateikt. Un pirms nākšanas augšā es vēlreiz pārlasīju nosaukumu, es sapratu, ka tajā ir, par ko mēs esam aizmirsuši. Un es esmu vienkārši iekudējusi to, kad es visu laiku aizmirstu, ko es gribu teikt. Tā kā esat tiešām prātīgi, ko jūs sakat. Lūdzu, būvējiet nākotni, jo mēs no jums mācāmies katru dienu, un ja mēs turpināsim dzīvot šodien, tad mēs to nenokavēsim. Paldies!